kā pirmajiem vēl nosacītā rīta agrumā izteikties par valsts budžetu, vārds dots finanšu ministram un ministru prezidentei. Evika Siliņa dokumentu kopumu, kas nosaka, kā un kam Latvijā nākamgad tērēs valsts naudu, sauc par ilgtspējas un drošības budžetu. Šie ieguldījumi ir būtisks priekšnoteikums tam, lai mūsu cilvēki gribētu Latvijā dzīvot un palikt šeit. Pa skarbam vārdam budžeta kontekstā atrodas opozīcijas politiķiem. Tai skaitā vairāki deputāti no bijušajām koalīcijas partijām pauda uzskatu, ka šis esot nevis visas koalīcijas budžets, bet gan tikai partijas jaunā vienotība, kuras kontrolē pašlaik ir lielākā daļa ministru portfeļu. Tīrs un skaists jaunās vienotības budžets. Kolēģi, vai zinājāt, ka no budžeta prioritātēm, atreķinot finansējumu neatkarīgām iestādēm un citām valdības kopējām, izmaksām vairāk nekā 75% ir tikuši jaunās vienotības vadītajām nozarēm. Arī ieteikumu, kā valsts naudu būtu tērēt lietderīgāk, daudz. Galvenās divas dominējošās tēmas – nepietiekamais iekšlietu darbinieku atalgojums un negana lielas rūpes par valsts izaugsmi ekonomikā. Ir vajadzīgas ambīcijas, ir vajadzīgs redzējums, ir vajadzīga uzdrīkstēšanās un skaidri pateikt, mēs gribam, beidzot, kas saka, sasniegt konkrētas rezultātus ekonomikā. Uzklausot opozīcijas priekšlikumus, finanšu ministrs Arvils Ašerādens esot guvis pārliecību, ka ar šo budžetu viss vairāk vai mazāk esot kārtībā. No tā nepat rāda, ka tas budžets ir adekvāts, un tā, manuprāt, ir pareizi atbildi šobrīd pie tās ģeopolitiskās situācijas. Valsts budžeta skatīšanas procesā Saeimā tradicionāli ierasts. Opozīcija iesniedz daudz priekšlikumu, parasti koalīcija tos noraida. Prognozēts, ka arī šajā gadā situācija parlamenta debatēs varētu būt diezgan līdzīga. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.